Кур, бля. Вам похуй, бля. Кур, бля. Табуи, блядь. Куня, блядь. Ne jau es aizgāju, neesmu jau tik stups, uzmest lūpu. Es, man liekas, redzu, kurš tu sēž, kurš nedēļ es sēž. Ā, tu var tagad parādījās, ja? Es tam mērsim, es tam piekapu šaupo, bļa, vispār katru līkumu, bļa, diviem ratiņiem ziņiem. Pīzdiet. Tagad jāizsat 4. Nauds. Блядь. Репорту воен, блядь. Вояж, вояж, you suck my ball. Oh, ты сама на бия. Коша, я стулей больше узнаю, не пьёптай. Похуй. Ко похуй, не годись. Ko es tev gadīšu, ka es tu tas jau, bļēt, iet dzelstur esmu? Ahujēnā, bļāņ! Nahuļš, nā, nieks tukšur nesties, bļēt. No jābremzē ik pēc metra. Nu, te sākams jau te ir interesants! Tur, kur griež virsu, nezinu, tie kontroisti, vai pompaisti, vai jākā, ļakā tā joliņas. Interes laiks tāvē. Man te retro radio skan, bļēd, 90. Gadu dziesmas.
Nu tā danco! Nu tā danco! Oh, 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 nē, goodbye! Es tur bišku netīsām sākumu sajauc. Ko tu veido, blēd? Jēba! Jā, mani turki, blēd. Turku ēzeli, blēd. Ko tev čīti, blēd? Vecīt, blēd. Esi, blēd, vecais, neiet tavs lamzaks, blēd, manējies ir labā, blēd. Es ar vienu turku jeblānu, blin, sacentos. Viņš man netik garām naicās, blēd. Imputē to idiotu. Imputēt, blēd? Пошёл нахуй, блядь! Коси, блядь, на яйку, блядь! Сука, блядь! На кое свой, дари каман вена тонна, блядь! Man laikam amputēja locekli, blēd. Kurš tur atkal pīpē, atkal nemāk pīpēt, blā, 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 visi domi nāk man iekšā. Es visu redzēju, blē. Tāpēc es domāju, kāpēc pret viņu raksta šito tesūdu. Lēmā roģi viss ir uz nulu nogrieztā stabilitāte. Nu tur ir tādī meņu, blēd. Bet šupo pizdzēt, blēd. Jā. Kroča 3. 2 8. D. Es kā viņam tur, blēd, tas vārds. Kroča viņš viss padrizēt, man viņa
Tas te niknējums viss piepiksēts. Spēlēm vispār. Pagaidām viņi nerādās tā labi. Kroču Čubriki rakstīja uz manīm, kad es tīpā rekres drivingu braucu. Es braucu vispār pa savu labo pusi, blei. Viņi jau brauc pa kreisu, un viņi raksta Redge ban, Redge ban. Man ir viss video pierādījums, blei, pret viņiem. Varēja atrakt tabu, bet es pagaidu.
nespēja. Tev čīti ir vecīti. Es tev, blē, tūlīt uztaisīšu kviku, blē. Man pohūt, ka tu lien tik tu, blē, aiztai. Пупсик. О, блядь. Я не понял. Hello. Куда, блядь, ауру, нахуй? Чё за проблемы, блядь? Не проблемы, спасибо, как ты меня... Блядь, как бикрил, Володя? Подождал. Подождал. Ты дандал, блядь? Man aizmugurējais tas, bļed, skānis, bļed, visu laiku turējās astai. Es godīgi pateikšu, es divreiz nospiedu kviku, viņš attālinājās.
Nā, visu laiku taps stāv vaļā un vispār nāko nefrīzlējās. Tā kā pirmajā servē. Nu, redzi, ot kas ir. Viens labums ir, blē. Otrais vēl nav nojāts līdz pēdējiem. Tā jau pilnā mizā devu iekšā, ja bitīt matos. Tur jau tas prikals, man vēl lietas visu laiku līst, un es nevaru pagulēt, lai tas lietas pazūtu. Atkāsīt pār huiņu. Tak, bļaģi, atslēdz viņu matu. Tak, atslēgšu, atslēgšu. Nē, bet tā brīžiem var pabraukt ar lietu. Vismaz tu redzi, ot, kur mēs tagad braucam. Tur var redzēt ķipa mašīnas nospiedums no smagajiem. Ķipa, kad es vasarā brēģē, kā to pareizi pateikt. Nu, rises paliek, o, no smagajiem, o, pareizāk. Man patīk lietas laikā, kad no mašīnas brauc eiro trakā lietas no ritiņiem šrakā. Jā. Es pat ar savu zemo grafiku visu redzu. Nu, tu tagad dzirdi, ja, kad es dodu virsu. Es jau dzirdēju. Tāpēc, ka tas ir ceturtais ātrums. Sakarā ekošanī vietā, bļaģi, aizlidoja nakpa gaisu. Viens pidars man prosti iebrauca, bļaģi, sānos nakpa un aizlidināja. Bļaģi, tas ir tirsā. Jā, te ir tirsā, bļaģi. Man piešku pakstini mašīnu, čuču. Jā, pizdē, kas tā pa huiņi ir, jabans tu kombats. Jebāu! Man bija katrā likumā viņas sarās. What the heck? Bļuļ! Блядь, нау, бремжу, блядь.